Te iedod man noslaukam, šito nost, šito nost, šito nost. Šitās tegaši. Palīdzēšu salikt nažas un dakšas, jo, jā, Jāni, paldies, cik tu tomēr esi labs cilvēks, tas nekā liels. Kur mums kipmētri? Jāni, un tu savukārt varētu bišķi piekopt to... Es jau tā bišķi stadiona teritoriju. Ā, nu labi, nu labi. Tos lokus noģemam nost. Un es lūkšu auditoriju šeit zālē kopā ar mani skaitīt pēdējās 10 sekundes. Un tā, Elmar, atceramies, ka mums kaut kas ir arī krāsniekšā. 10, 9, 8, skaitam 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Re, kā 10 reizes pietupos, un visa mums ir uz ūsiņu gatavs. Palaižam Elmar Gunāru vidu, nāču ar plūdzu. Elmār, kāda tev produkta bija sākumā? Kāda man produkta bija sākumā? Mums bija ācis filē, mums bija paprika, mums bija brokoļi, mums bija, kas mums vēl bija? Zemenes, mums bija bunģiņā, jā, putkrējums, nē, putkrējums mums nebija. Mums bija kārtēnā mīkla. Putkrējums bija leduskapi. Mums bija firziķi, šitie te, kā viņi varētu saukt, bumbieri. Es vēl gribētu laimes sūdrusiņu. Jā, mēs neredzam, ko tu dari, mēs neredzam. Bet tas ir, lai garšu uz zivīm būs vēl foršāk. Kāds varētu būt šis ēdienu nosaukums? Nu, man tas jādomā. Nu, protams, tev nevis jādomā, bet jāsaka tūlīt momentā. Gunārs bija makšķerēt. Gunārs bija makšķerēt, Madara palika mājās. Labi! Jāni, kādi tev bija produkti sākumā? Bija pasta. Pasta. Vistas fileja. Vistas fileja. Filadelfijas siers. Biespiens. Jā. Daudz. Kur mums ir Filadelfijas siers iejaucēts? Lūdzu, pildīt vistiņa. Vistiņā iekšā. Jā. Labi. Un te ir vēl nedaudz pastiņā ir. Un pastā arī. Jā. Un pa tiem dāmu pirkstiņiem. Tur mums bija biespiens daudz. Viņš ir daudz šeit, tur ir daudz šeit ar saldo krējumu un dāmu pirkstiņi ar manikīru krāsaini. Madar, es gribētu tagad, lai tu pagaršo šo ēdienu. Tik neusticīgs viņš izskatās. To Gunārs nav taisījis, to tu pati taisīji. Droši, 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 droši. Nē, man tikai ir viena piebilde. Nelienam vēl mazie čibriki, vēl esam savās vietās. Man tikai ir viena piebilde, ka viss šitas kopā izskatās pēc tāda atmiņas uzlabošanas komplekta. Tur biespiens tur, un biespiens tur, un biespiens tur. Gunāram. Viņi arī ēdīs. To te dosim, jā? Protams. Bet varbūt tu tomēr vispirms kaut ko pagaršo. Ak, vai? Te, jā. Un kompleks mums saucās Gunāra atmiņa. Jā? Gunāra uz... Labi! Godātā auditorijas lūkšu jūs paņemt savas balsošanas kartes un balsot, lai mēs uzzinātu, kurš tad saņems Latvelekom mājas telefonu. Kulinārijas šovs viens dir gatavs sadarbībā ar Stokman. Seriāli piedāvā kapsikam. Reksis, slavenākais policistu suns. Ar tevi kopā šovakar, 2006. Šovs kopā ar Latvelekom mājas telefonu. Un tā godātie skatītāji, jūs bijāt liecinieki balsojumam, un šodien uzvarējusi ir sarkanā komanda. Lūdzu, es tevi apsveicu. Paldies, Jāni. Paldies, Elmārs. Paldies, Gunār. Godātie skatītāji, ja vien jūs nevēlaties zaudēt, tad nekad nepārslēdziet LNT. Mēs būsim pie jums atpakaļ jau pēc nedēļas nākamajā svētdienā 11.30. Atā! Vienu roku vari pacelt. Atā!